Labdien, Andris Vanaks, Fortum Latvija valdes priekšsēdētājs. Par ietekmes uz vidi novērtējuma siltumenerģijas modernizācijas ražošanas projektam esam paredzējuši nepārstrādājumus atkritumus pārvērst vērtīgā resursā un no tā iegūt siltumenerģiju un elektroenerģiju. Joprojām mēs uzskatām, ka atkritumi ir jāšķiro, jāizmanto atkārtoti un jāpārstrādā. Tomēr pienāk brīdis, kad atkritumu vairāk kārtēja pārstrāde vai nav iespējama, un materiālu īpašības ir pasliktinājušās tik tālu, ka no tiem vairs nevar ražot jaunus kvalitatīvus produktus. Ko darīt tad? Atlikušie atkritumi būtu jāapnogāda enerģijas reģenerācijas iekārtām, kā mēs to esam plānojuši darīt Jelgavā, kur notiek pēdējā šo atkritumu atlikumu pārstrāde, un aprites ekonomikas ciklā tiek atgriezta elektrība un siltums. Šāds risinājums tiek pielietots daudz vietā Eiropā un pasaulē. Kopumā Eiropā darbojas 492 dažādas enerģijas ražotnes, kuras par energoresursiem izmanto atkritumus. Saskaņā ar CVIP datiem Latvijā 2018. Gadā tikai 2% atkritumu atlikumi tikuši reģenerēti enerģijā, turpretī Somijā 57%, bet Zviedrijā 53% no sadzīves atkritumiem. Palielinot enerģijas ieguvi no atkritumiem, mēs samazinātu atkritumu daudzumu, kas nonāk atkritumu poligonos, un sekmētu Latvijas atkritumu apsaimniekošanas mērķu izpildi. Šķirot, pārstrādājot, izmantot enerģijas ražošanā. Latvijai ir saistoši Eiropas Savienības atkritumu apsaimniekošanas mērķi, kas paredz līdz 2035. Gadam. Latvijā pārstrādēji jābūt 65% apjomā un sadzīves atkritumiem, kuri nonāk poligonos, ir jābūt zem 10%. Latvijas mērķis klimata pārmaiņu novēršanā un siltumnīcas efektu gāzu samazināšanā ir maksimāli samazināt radītu atkritumu daudzumu. Tas ir arī mūsu pienākums nākamo paudžu priekšā radīt pēc iespējas mazāk atkritumus, šķirot un pārstrādāt visus atkritumus, ko nav iespējams atkārtot izmantot. Latvija ir viena no tām valstīm Eiropā, kas uz citu fona izceļas ar ļoti lielu atkritumu daudzumu, kas joprojām nonāk atkritumu poligonos. Lielākā uzmanība ir jāpievērš atkritumu apsaimniekošanas hierarhijai, joprojām jādomā, radot produktu, kādos, no kādiem materiāliem tas tiek radīts, kādi iepakojuma materiāli tiek izmantoti, jāceņšās novērst atkritumu daudzumu, kas tiek radīts, jāsamazina atkritumu veidošanās, jāizmanto atkārtoti visus atkritumus, resursus, ko varam iegūt no atkritumiem, šķirojot dažādus komponentus, tad jāizmanto pārstrādes iespējas, un tikai pēc tam mēs runājam par reģenerāciju enerģijā, un šajā brīdī šī ir tā vieta, kur atkritumu atlikumi būs tiks izmantoti arī Fortum Latvija modernizācijas projektā. Un tikai pēc tam, kad enerģija ir atgūta no atkritumiem, atlikusī daļa būtu jāapglabā poligonos. Fortum ir daudzu gadu pieredze izmantot enerģijā atkritumu atlikumus. Mēs darbojamies atbilstoši aprites ekonomikas principiem, sekmējam pilnvērtīgu resursu izmantošanu, cik ilgi vien tas iespējams, atgūstot no tiem enerģiju dzīves cikla beigās. Mūsu pieredze ir pamatā Skandināvijas valstīs, tāpat arī Polijā un Lietuvā, kur darbojās enerģijas ražošanas iekārtas, kas par kurināmo izmanto atkritumus. Mūsu paredzētajā projektā Jelgavā mēs esam paredzējuši investēt modernās tehnoloģijās, rekonstruējot esošo koģenerācijas staciju, lai varētu atkritumu atlikumus pārstrādāt enerģijā drošā veidā. Kopējais apjoms, ko mēs varēsim izmantot gada laikā, ir 30 000 tonnas ar maksimālo pieaugumu pie mūsu pamatkurināmās šķeldes līdz 35%. Tas būs papildus resurss enerģijas ražošanai. Tas nodrošinās mums kā ražotājiem elastību izvēlēties tirgu pieejamākos risinājumus, iepērkot kurināmo, kuriem ir lētākā cena. Un tas noteikti atstās būtiski samazinās poligonā noglabājamo atkritumu apjomu un Jelgavas iedzīvotājiem nodrošinās stabilāku un konkurētspējīgu gan siltuma, gan atkritumu apsaimniekošanas cenu ilgtermiņā.
Kopējais plānotais saražotās enerģijas apjoms koģenerācijas stacijā būs līdz 460 gigavatstundām, un tas veidos 82% no stacijas vidējās gada noslodzes. Koģenerācijas stacijā ir plānota NAIK līdzsadedzināšana, un uzstādītā iekārta jau šobrīd nodrošina nepieciešamo temperatūru 850 grādus un izturēšanas laiku 2 sekundes. Šī ir obligāta prasība, kas nodrošina drošu un kvalitatīvu sadedzināšanas procesu, degradējot degšanas procesā visas kaitīgās vielas. Plānotais investīciju apjoms ir 3 līdz 5 miljonu eiro. 30 tūkstoši tonnas, ko mēs plānojam izmantot mūsu projektā, tas ir tikai 10% no Latvijā ilgtermiņā pieejamajiem atkritumu atlikumiem, kas būs pieejami arī pēc 10 un 20 gadiem. Ietekmes uz vidi novērtējumā mēs esam izvērtējuši trīs scenārijus dažādiem kurināmā veidiem. Pirmā alternatīva paredz visu enerģijas apjomu saražot ar šķeldu, kas ir biomasas kurināmais. Otra alternatīva paredz izmantot šķeldu kopā sajaukumā ar NAIK. Un trešā alternatīva paredz izmantot trīs kurināmā veidus – gan šķeldu, gan kūdru, gan NAIK materiālu. Un izvērtējot visas šīs trīs alternatīvas no ietekmes uz vidi aspektiem, netika konstatēti šķēršļi, lai realizētu jebkuru no šīm alternatīvām. Kas ir šis NAIK atkrituma atlikumi, no kā tiks iegūts kurināmais? Tas pamatā ir sadzīves cieto atkritumu atlikumi, kur sastāvā ir sajaukta savā starpā plasmasa, kartons, papīrs, tekstils un koks. Un šī masa vēlreiz tiek smalcināta viendabīgā materiālā, kuru pēc tam mēs varam izmantot enerģijas ražošanā. NAIK faktiski ražo no atkrituma atlikumiem, kuras vairs nav iespējams tālāk pārstrādāt. NAIK sastāvā un kvalitātes atbilstību prasībām kontrolēsim gan mēs, gan tas būs pienākums katram NAIK piegādātājiem. Tādā veidā mēs būsim pārliecināti, ka mēs izmantojam atbilstošas kvalitātes materiālu, kas ir sākotnēji bijis paredzēts. Mēs arī šobrīd praktizējam ar saviem piegādātājiem, kas mums piegādā šķeldu, ka mēs regulāri veicam auditus šiem piegādātājiem, pārliecinoties par to, par viņu darba kvalitāti, par visām prasībām, kas būtu viņiem jāievēro šķeldas sagatavošanas procesā. Un šobrīd veicam kontroli arī par kvalitāti, kas tiek vesta. Mēs izmantojam gan Fortum esošo laboratoriju, kas atrodas rūpniecības ielā. Tā ir skaitā sarežģītākiem testiem izmantojam akreditētu laboratoriju un tos rādītājus izmantojam, lai izvērtētu piegādātā produkta kvalitāti. NAIK ir ļoti vērtīgs resurss no siltumspējas viedokļa, un šeit ir viens piemērs, cik daudz enerģiju mēs varam iegūt no vienas tonnas kurināmā, un tas būtu koģenerācijas ciklā siltums 2,6 MWh un elektroenerģija 1,6, kas rezultētos vidēja lieluma dzīvoklim apsildēja vajadzīgajam siltumam uz 2 mēnešiem un elektroenerģijas patēriņam šādam dzīvoklim 9 mēnešiem. Kādas būs lielākās pārmaiņas koģenerācijas stacijā? Būs izbūvēta NAIK pieņemšanas zona šajā vietā, kas atrodas tālākajā punktā no apdzīvotas vietas pie dzelzceļa. Tā būs slēgta ēka, kurā tiks izbērts NAIK. Viņam tiks veikta viņa uzglabāšana nelielā tvertnē, un slēgtā transportīrija tiks padot uz koģenerācijas staciju. Tiks uzbūvētas papildus dūmgāžu attīrīšanas iekārtai aktīvās ogles dozēšanas sistēma, un koģenerācijas stacijai tiks veikta rekonstrukcija automātiskās vadības sistēmai, lai nodrošinātu kontrolētā veidā nepieciešamās temperatūras nodrošināšanu sadegšanas parametru operatīvu vadību. Projekta realizāciju plānojam uzsākt pēc atļauju saņemšanas 2021. Gadā, veicot iepirkumus un uzsākot būvniecību un pabeigt būvniecību 2022. Gadā, apkures sezonas laikā uzsākt NAIK materiāla lietošanu. Kā notiks NAIK pieņemšana?
Naika izmantošanas rezultātā samazināsies biomasas izmantošanas apjoms. Naika pieņemšana būs līdzīga esošajai šķeldes pieņemšanai, kur kurināmais tiks izkrauts slēgtā tvertnē un ar slēgtu padeves sistēmu nogādāts uz kurināmā pirmapstrādes iekārtu. Tālāk uzglabāšanas bunkuru un no tā pa nākamo konvejeru sajaucot ar biomasu, kurināmais tiks nogādāts uz kurtuvi. Pieņemšanas iekārtu jauda būs 200 kubikmetri stundā un Naika uzglabāšanas bunkura izmērs 800 kubikmetri. Atvestā Naika izkraušana tiks nodrošināta tā, lai Naika nenonāktu apkārtējā vidē. Naika pieņemšanas ēkā tiks nodrošināts gaisa retinājums un gaisa attīrīšana, izmantojot mehānisko filtru un aktīvās ogles filtrēšanas sistēmu, tādā veidā novēršot putekļu un smaku izplatību apkārtējā teritorijā. Plānotā kurināmā piegādes satiksmē intensitāte nebūs būtiska. Saskaņā ar statistikas datiem šobrīd Tērvetes un Rūpniecības ielas ir noslogotas ar aptuveni 10 000 automašīnām, un kurināmā piegāde tiks veikta ar 34 automašīnām, tai skaitā Naika piegādes līdz 10 automašīnām dienā un vakarā. Koģenerācijas staciju apkalpojošais transports būs līdz 5 automašīnām dienā un vakarā. Tā kā koģenerācijas stacijas nominālā jauda netiek mainīta, tā netiek palielināta, maksimālais automašīnu skaits diennaktī būtiski nemainīsies. Kurināmā piegāde plānota no 8:00 rītā līdz 20:00 pēcpusdienā, darba dienās un apkuras sezonās, tad, kad nepieciešams vairāku kurināmais, lai nodrošinātu pilsētas siltumapgādi, pēc nepieciešamības izmantosim arī sestdienas un, ja būs vairākas svētku dienas pēc kārtas, arī kādā no svētku dienām. Vidējā satiksmes intensitāte uz pilsētas ielām un valsts reģionāliem autoceļiem palielināsies par 12 automašīnām dienā, kas vērtējama kā nebūtiska ietekme pie jau esošās autoceļu noslodzes līdz 10 000 automašīnas diennaktī. Emisiju kontrole. Lai mēs nodrošinātu drošu darbību, mēs veiksim detalizētu nepārtrauktu emisiju monitoringu, lai izmērītu izmešu daudzumu, kas nonāk atmosfērā, un tādā veidā kontrolēt un ievērot normatīvo rādītāju prasības. Līdz sadedzinot Naika, emisijas robežvērtības kļūst stingrākas nekā strādājot ar biomasu. Galvenās gaisa piesārņojošās vielas, kas veidojas biomasas kūdras un Naika līdzsadedzināšanas procesā, ir ogļekļa oksīds, slāpekļa dioksīds, cietās daļiņas, sēra dioksīds un nelielos apjomos varētu veidoties arī kopējais organiskais ogleklis, smagie metāli, hlorūdeņradis un fluorūdeņradis, dioksīni un furoni. Lai nodrošinātu vidēju un cilvēku veselībai drošu sadedzināšanas procesu, obligāta prasība ir dūmgāzu temperatūra 850 grādi, minimālais laiks šai temperatūrai ir 2 sekundes. Šajā temperatūrā un laikā tiek termiski degradētas kaitīgās vielas, kas veidojās sadegšanas procesā. Dūmgāžu attīrīšanai papildus tiks uzstādīts aktīvās ogles uzglabāšanas un iesmidzināšanas sistēma un papildus kontrolas sistēmas. Aktīvās ogles un bikarbonāta injekcijas iekārtas absorbē smagos metālus, dioksīnus un furānus. Lai samazinātu skābo gāzu emisijas ražošanas procesā, tiks izmantots nātrija bikarbonāts, jeb dzeramā soda, kas arī tiks iesmidzināta putekļu veidā dūmgāzēs, kaitīgo vielu absorpcijai. Slāpekļa oksīdu koncentrēšanas samazināšana izplūdes gāzēs tiks izmantota selektīvā nekatalītiskā slāpekļa oksīdu reducēšanas sistēma ar 25 amonija hidroksīda iesmidzināšanu. Nepārtrauktais monitorings tiks nodrošināts virknei parametru, kur ir jāievēro normatīvie rādītāji, un ar šiem rādītājiem mēs dalīsimies katru dienu par iepriekšējo dienu mūsu mājaslapā. Katrs interesents varēs šos rādītājus redzēt un pārliecināties, ka darbība notiek atbilstoši. Tie parametri būs skābekļa daudzums, dūmgāzu plūsma, slāpekļa oksīdu koncentrācija, sēra dioksīda koncentrācija, oglekļa oksīda koncentrācija, chlorūdeņraža koncentrācija, fluorūdeņraža koncentrācija, cieto daļiņu koncentrācija
un kopējais organiskais ogleklis. Dioksīnu un forānu mērījumi tiks veikti pirmajā darbības gadā ar vienu reizi 3 mēnešos un normālas eksploatācijas laikā 2 reizes gadā. Arī šie mērījumi būs publiski pieejami. Netiks pārsniegti ministru kabineta noteikumi 1290 noteikumi par gaisa kvalitāti. Visi normatīvi, normatīvās prasības tiks ievērotas un esam tam raduši atbilstošus tehniskos risinājumus. Dioksīni un furāni. To daudzums būs minimāls. Modernā sadedzināšanas iekārtā, kontrolētās degšanas procesā, to veidošanās pilnībā tiek izslēgta un šis rādītājs 0,01 līdz 0,03 nanogrāmi uz kubikmetru atbilst labākajiem pieņemamajiem tehniskajiem paņēmieniem. Daudz lielāki dioksīnu furānu izmeši ir no citām sadegšanas darbībām, kas varētu būt kokogļu grills vai degoša cigarete, nekontrolēta degšana, piemēram, dedzinot zarus un lapas mājas pagalmā, un būtiski lielāks pieaugums, ja tas ir akmeņogļu dedzināšana vai nekontrolēts ugunsgrēks izgāstuvē vai, piemēram, riepu aizdegšanās. Piemērs no Klaipēdas koģenerācijas stacijas, kur dioksīni un furāni tiek mērīti no 2013. Gada, kad šīs koģenerācijas stacija tika nodota eksploatācijā. Šeit var redzēt 13. Gada, 14., 15. līdz pat 19. Gadam veiktos mērījumus, kas tiek veikts 2 gadā. Un šī līnija ir robežvērtība, kura ir noteikta likumdošanā. Mēs redzam, ka dioksīnu un furānu izmešu līmenis ir būtiski mazāks nekā noteiktais normatīvs. Citi izmeši arī no koģenerācijas stacijas, turklāt Klaipēdas koģenerācijas stacija, tikai izmanto kurināmo, kas iegūts no atkritumiem, 100%. Citi izmeši kā oglekļa monoksīds, slābekļa oksīds, sēra dioksīds, amoņaks, organiskais ogleklis un cietās daļiņas arī ir būtiski zemāki, nekā to pieprasa normatīvu prasības. Iespējamās smakas. Mēs esam paredzējuši tehniskos risinājumus, lai smakas neveidotos. Sadegšanas procesā temperatūra kurtuvē atsevišķās zonās pārsniedz 1000 grādus, pa skursteni nekādas smakas ārā neiet, un naik pieņemšanas zonā atkritumu sastāvs naik kurināmajā būs ar ļoti zemu smaku izraisošo potenciālu, plasmasa, kartons, papīrs, tekstils un koks, lai novērstu putekļu un smaku izplatību apkārtējā vidē, naik pieņemšanas ēkā tiks nodrošināts retinājums un gaiss tiks attīrīts mehāniskajā filtrā un aktīvās ogles filtrā. Atbilstoši tehniskie risinājumi novērsīs arī trokšņa līmeņa palielināšanu no šajā teritorijā. Koģenerācijas stacijā atbilstoši tehniskie risinājumi novērsīs trokšņa palielināšanos koģenerācijas stacijas teritorijā. Šobrīd koģenerācijas stacijas teritorijā nav identificēti trokšņa avoti, kas pārsniegtu noteiktos trokšņa robežlielumus. Kopējais trokšņa līmenis koģenerācijas stacijā pēc projekta īstenošanas neizmainīs pašreizējo kopējo trokšņa līmeni, ko galvenokārt veido pārējie koģenerācijas stacijas apkārtnē esošie trokšņa avoti. Ar kurināmā pieņemšanu saistītās iekārtas tiks izvietotas uzņēmuma dienvidu daļā gar dzelzceļu, kas atrodas vistālāk no tuvējās dzīvojamās apbūves un no kuras troksnis lāpēs esošās uzņēmuma ēkas. Visas jaunās darbības notiks slēgtā ēkā, kas būtiski slāpēs to radīto troksni. Kopējais trokšņa līmenis no transporta piegādēm arī neizmainīsies. Koģenerācijas stacijas darbības radītā trokšņa situācija tuvējā dzīvojamā teritorijā pēc kurināmā diversifikācijas atbildīs normatīvu prasībām. Trokšņa vērtības visos diennakts periodos nepārsniegs ministru kabineta noteikumos numur 16 trokšņa novērtēšanas un pārvaldības kārtība noteiktos trokšņu robežlielumus. Pelni un izdeģi tiks atbilstoši apsaimniekoti un centīsimies rast otrreizējās izmantošanas iespējas. Visos 3 alternatīvas variantos mēs esam aprēķinājuši, kāds būs
lidojošo pelnu apjoms un kāds būs izdeģu pelnu apjoms. Un jo zemākas siltumspējas kurināmais tiek izmantots, jo lielāks pelnu apjoms šajā kurināmajā vai ir, un attiecīgi viņš mums ir profesionāli jāapsaimnieko. Pelniem un izdeģiem mēs arī nodrošināsim regulāru kvalitātes kontroli, lai kontrolētu ķīmiskās vielas, kas tur veidojās. Izdeģus un pelnus ar autotransportu izvedīs un nodos atkrituma apsaimniekošanas uzņēmumiem saskaņā ar noslēgto līguma nosacījumiem. Lai samazinātu dūmgāžu attīrīšanas sistēmas pelnu apjomu, kas tiktu kvalificēts kā bīstami atkritumi, dūmgāzu pelniem, kas veidojas dažādos sadegšanas procesa posmos, laboratorijas apstākļos veiksim detalizētas analīzes, lai samazinātu to pelnu apjomu un nodalītu no kopējās plūsmas to daļu, kas ir bīstamie pelni. Tādējādi mēs spēsim samazināt bīstamo pelnu apjomu. Lai samazinātu poligonu apsaimniekojumu atkritumu apjomu, mēs meklēsim iespējas un sadarbības partnerus pelnu tālākai pārstrādei, vai mēs esam gatavi neparedzētām situācijām. Lai novērstu neatbilstošu atkritumu nonākšu kurtuvē, katra piegādātāja Nike kravas tiks vizuāli pārbaudītas. Ja tiks konstatēti neatbilstoši atkritumi, tie tiks atgriezti piegādātājiem. Un ja tās nebūs iespējams, tie tiks atsevišķi uzkrāti konteinerī un pēc tam nodoti atkrituma apsaimniekošanas uzņēmumiem. Bet jebkurā gadījumā kvalitāte par piegādātā materiāla kvalitāte būs piegādātāja atbildība. Ja kāds piegādātājs būs atvedis neatbilstošu materiālu, viņa pienākums arī būs šo pašu materiālu paņemt atpakaļ un atbilstoši apsaimniekot. Gadījumā, ja sadegšanas procesā ir izmaiņas, un mēs redzam, ka temperatūra tuvojās kritiskai robežai 850 grādi, mums būs iespēja izmantot gan dīzeļdegvielas degli, gan gāzes degli, kas palīdzēs šīs temperatūras nodrošināšanai. Bet gadījumā, ja temperatūru nevarēs nodrošināt, mums vienmēr būs iespēja izbeigt Nike līdzsadedzināšanu, tai brīdī pārējot tikai uz šķeldu tīru biomateriālu. Ja dūmgāzēs palanāsies slāpekļa oksīds vai oglekļa oksīds, mēs varēsim šo sadegšanas procesu regulēt, palielinot gaisa plūsmas. Ja dūmgāzēs palielināsies sēra dioksīds vai klorūdeņraža vai fluorūdeņraža izmešu daudzums, tiks izmantota nātrija bikarbonāta iesmidzināšanas sistēma. Ja dūmgāzēs parādīsies amoņaks, tiks regulēta selektīvi katalītiskā slāpekļa oksīdu reducēšanas sistēma, izmantojot amoņaka šķīdumu. Atbilstoši speciālisti mūsu koģenerācijas stacijā tiks apmācīti un instruēti Nike līdzsadedzināšanas iekārtu drošai eksploatācijai. Periodiski koģenerācijas stacijas tehnoloģiskā procesa iekārtām tiks veiktas nepieciešamās ekspertu pārbaudes, nodrošinot to drošu eksploatāciju ilgtermiņā. Vai mēs būsim situācijām gatavi, to raksturo šī bilde. Jelgavnieki, kas ir bijuši koģenerācijas stacijā, zina, ka šī ir kontroles un vadības telpa, un nepārtraukti papildus datorizētajam procesam, kas nodrošina sadegšanas procesu un koģenerācijas stacijas darbību, ir divu cilvēku uzraudzība. Viens cilvēks, galvenais operators, nepārtraukti atrodas vadības telpā, un otrs cilvēks, papildus darbam vadības telpā, veic darbus arī ārā pie iekārtām. Kādi būs iedzīvotājiem ieguvumi, realizējot šo projektu? Kā minēju iepriekš, stabilas, konkurētspējīgas siltumenerģijas un atkrituma apsaimniekošanas cenas, mazāks atkrituma apjoms poligonos, tīrāka vide, pilnvērtīga resursu izmantošana pilsētā, kas samazinās vēl vairāk importēto resursu izmantošanu siltumenerģijas un elektroenerģijas ražošanai, kas palīdzēs arī Latvijas kā valsts enerģētiskās neatkarības stiprināšanai. Tā būs atbildīga attieksme pret atkritumu šķirošanu iedzīvotāju vidū. Jelgavas pilsētas atkrituma apsaimniekošanas sistēma kļūs par vienu no modernākajām Latvijā. Papildus informācija ir pieejama mājaslapā CVEP un Fortum Latvija mājaslapā, kur ir dažāda informācija par līdzīgiem projektiem, kur no atkritumiem iegūst enerģiju videi un cilvēku veselībai drošā veidā. Paldies!